Mēs šodien meklēsim manu sapņu mašīnu BMW M4, un par šo iepriekš skaļi nerunāju, bet gāju šo mērķi pēdējos 5 gadus. Un man pašam neticās, ka beidzot esmu izaudzis līdz tačkai, kuru var pacelt uz pacēlāju, nedomājot, ka sliekšņi izlūzīs. Un uzdevums ir atrast šādu automašīnu Latvijā vai ārpus tās, vēlams labā stāvoklī un, protams, arī cenā, un pārveidot par ļoti ātru filmēšanas tačku, ar kuru dzīsimies pakaļ citām ātrām tačkām. Nu ļoti ātrām. Oh my God! Tas būs RobiWatch Chase Cars, ir ļoti ātrs bumers ar filmēšanas krānu uz jumta. Nu kā lielajā Holivudā. Tikai tas taps tepat Liepājā. Galvenā misija būs paspēt to visu izdarīt laikā un aizbraukt ar Chase Caru uz trakāko autotusiņu Eiropā, kas atrodas Norvēģijā un saucās Gatebil. Tas ir dūls pasākums ar ballīti, trakām tačkām un vēlreiz ballīti. Un kaut ko tādu ieraudzīt var tikai Gatebilā. Paga, vēl baigi nesafanojamies. Līdz šim mērķim mums vēl diezgan tāls ceļš priekšā. Un ja visu to paspēsim izdarīt laikā, tad kopā ar saviem paceniem brauksim Eirotripā uz Norvēģiju un visu to parādīšu tev. Lai arī viss izklausās baigi iespaidīgi, jāatzīmē, ka šajā momentā man vēl nav nec mašīna, nec videokrāns, nec sajēga, kā to visu paspēt un kā vispār funkcionē šāda mežonīgi dārga iekārta, ko liksim uz jumta. Nu, tas būs kaut kas jauns gan man, gan arī tev. Lai to visu izdarītu, mums ir 30 dienas. Jā, nepārklausījāties, 30 dienas, lai izdarītu lietas, uz kurām es briedu finansiāli pēdējos 5 gadus. Nu, nebūs viegli, tāpēc iekārtojies ērtāk savā beņķītī, paņem tās siermaizītes, piemet kādu ikriņu ar melno tēju un saturies. Šis joprojām man liekas pilnīgi nereāli, ka es kaut ko tādu darīšu. Un man ir milzīgs prieks, ka varēšu to visu parādīt tev. Lai arī tikai 30 dienas, jo sakri tieši tagad iespēja tikt pie video krāna, par ko pastāstīšu vēlāk. Pašu mašīnu skatījos jau ziemā, starp citu tas ir labākais laiks, kad tikt pie M-kas. Nu tā vismaz man Aivis mācīja. Bet visu laiku man likās, ka var dabūt kaut ko labāku un rezultātā palaid visus lētos ziemas variants garām. Es to visu nefilmēju, jo tik ļoti ieurubos M4 specifikācijā un niansēs, ka man radās riebums no sludinājumu portāliem. Un vēl mazāk es to visu gribēju filmēt. Tagad, kad pakaļ jau dega un ir tikai 30 dienas, lai nopirktu tačku un sagatavotu to filmēšanai, es izskatīju opcijas no Latvijas, Lietuvas, Vācijas, un tas nav viegls pasākums. Mērķis ir dabūt sistu amerikāni, jau salabot un gatavu braukšanai. Kāpēc? Jo tas ir lētāk nekā tīrasiņa vācietis. Varianti bija vairāk, bet te daži, kurus es dokumentēju, tas bija Lietuvā, piemēram, šis te baltais M4, kas izskatījās tīri ok sludinājumā, paņemot auto VIN numuru un pārbaudot pie mūsu draugiem Car Vertical, kurš, starp citu, arī tev iesaka pārbaudīt tačkus pirms tu pēc, redzam arī, ka viņš tur ir bijis diezgan smuki daudzīts, bet tā arī nebūtu lielākā problēma. Nepatīk, kad ir lūka, kas ir baigi reti sastopama M4. Es labāk gribētu karbonu jumtu, dēļ svara un arī video krānam izmantojot piesūcekņus, lūka nebūtu labākais variants. Tad man ļoti iepatikās šis te M4 Competition, kas ir jau mazliet krūtāks par parasto M4. Te arī Car Vertical ļoti labi parādīja, kā auto ir bijis sists Amerikā. Diezgan dūli, bet varbūt arī tas nebija pasaules gals. Un es šo auto gribēju braukt skatīties, un tieši tad viņi tajā dienā nopirka. Ok, es esmu izčakarējis savus pēdējās nervu šūnas pie datora, meklējot M4. Un esmu atgriezies pie tā, ko var nopirkt Latvijā. Pie viena, kas izrādās arī Džeks ir YouTuberis, M4, viņš tirgo jau kaut kādu laiku. Nu, šis ir viens no pirmajiem M4 2014. gada, kad viņi arī sāka ražot. Ar 140,000 nobraukumu, kas priekš M4 īstenībā ir daudz. Es arī pārbaudīju Car Vertical, tas ir sists amerikāns, ko Džeks arī neslēpa pa telefonu. Un tas nobraukums un tas viss mazliet atgrūda no pirkuma. Tomēr tas ir vienīgais M4, ko tepat 3 stundu attālumā var apskatīt Rīgā. Un neizskatās jau nemaz tik slikti pēc bildēm. Zini, kā darīsim? Aizbrauksim uz Rīgu apskatīties šo te M4, kurš gan nav 17. gada, kā es gribēju. Viņš ir 15. gada, bet viņam ir ļoti laba cena. Un viņam ir mainīts arī šallis.
Un arī vispār sekots motoram. Viņš nav arī ķūnēts, ko mēs gan jau darīsim. Lītās jau 7 no rīta. Tagad es gribu mazliet pagulēt, jo es 4 dienas neesmu gulējis. Un tad maucam uz Rīgu. Čau, veicīt. Nu, ko brauksim pēc Emkas ar Emku, ne? Nu, davai. Viss tās kāds baigs satraucies. Jā, es ar normāli gulējis neesmu. Es īstenībā ar pat tevi satraucos. Jā? Tādu pat sajūtīju, tā kā es pirktu. Viss cieņā, jā, paldies, ka tu brauc un palīdzēs man pasīties, vai es nenopērku pilnīgi sūdu. Bet, protams, kāds savādāk. Bet ne, tai vajadzētu būt labai. Jā. Tas ir labākais par to naudu, man liekas, plus mīnus, ko varēja dabūt. Nu, ko satraukums liels, 3 stundas ceļā. Nu, varbūt īstenībā mazliet ātrāk, jo braucam ar M3. Pāķi atbraukuši uz lielpilsētu, nopirkt Emku. Cerams, ka viss sajies. Baigi negribās to Vāciju braukt. Lietuvā nekā nav šobrīd. Ok, tulīņās būsim klāt. Pirmais uzdevums ir izlikties. Baigi nepatīk. Šitā jau ir melna Emka. Es gribēju baltu. Bet brauc skatīties melnē. Jā, rīdzinieki, jums ir baigie dzelzs nervu, kad jūs varat pa šitām ielām pabraukt. Nevar pirkt mašīnu, tad, ja tu rītīgi grib čurāt, tad tu neesi objektīvs. Jā. Mēs to lietu līdz sakārtosim un tad gaidīsim Emku. Mēs esam atraduši arī mašīnas īpašnieku. Čau, vecīt kamerā. Jā, čau. Sev gribi, ja? Jā. Izstāsim tik Izstāsim labi. Tā, jā. Izskatās tiešām. Nu, tas pirmais vispār Emka paliek Emka. Ko iečakosim? Es esmu baigi satraucies. Tev antiradars ir, ja? Nu, radara detektors, jā. Tas nāk bonusā iekšā? Nē. Bet šitas ir labs, tāds no dārgā gala vai? Viņš tā vidē cenā varbūt kādi 250–270 eiro, bet, nu, pietiek. Viņš tev visas tās durvis arī rāda, visu kaut kāds? Nē, nevienu durvi nekād, tik ekipāžas, bet tos radarus, nu, trinogas viņš neņem. Okay. Tev ir kādreiz kāds prasīs, nu, policists? Nē. Tad tev esi iemācījies ātri viņu noraut laikam, jā? Nebija neviena gadījuma, kad jā, tā bija. Ok, es īstumā pirmo reizi sēžu M4. Jā, protams. 300–400 mikroni ir. Jā. 340? Cik 300–400, nu, tā varbūt. Tā šī tā viena vieta, kas ir sistā. Aizgrib apsīties, kā viņi sataisīt. Redzi šitā vieta, ka te pāriet ir piepulēts. Redz kāda te krāsa, un te aiziet. Tas ir labais slikt? Nu, ja tas izdarīts, tas ir labāk nekā pat mainīts. Sapratu, kāpēc man ne. No? Tā ir vispār normāli, laikam. Ir tādi klikšķīši ir, bet viņiem laikam šitie motoriem ir tā. Vācijā tur viens bija placī filmējis, viņš attaisīja vajā, es domāju, šitā padās, viņš skanēja, domāju, tas ir normāli. Nav ar ko salīdzināt pagaidām. Zin kā, viena mašīna tikai skatīt arī. Tad nu izskatās jau viņi ļoti labi. Pagājušai ziemai, nu, nebija vispār plāna pa ziemu braukt, nopirku tas no sudienas riepas, domāju, nu, varbūt, cipa, būs tādas dienas, kas nav sniega, cipa, varbūt izbraukt, cipa, sanākā 2020. gada vasara tikai kādi 500 km, bet par šo ziemu, nu, visu ziemu brauka. Bet, nu, riepas tādas. Jā. Nezinu, kādas situācijas bija nomainīts daļšķīgs pātrinājuma priekšējais kreisais. Jā. Un nezinu, varbūt viņu vajag pēc tam apmācīt vai piekodēt, jo, nu, bija visu laiku praktiski kļūda, tur viņš raksta, cipa, šasī problēmas, nu, ieslēgt, iedarbinā, nu, nav, bet, nu, tagad, nezinu, reizi no 20 reizēm, cipa, viņa rādas. Vai viņi kā pielaiž tajā brīdī? Nē, kad aktīvi ar stūri kaut ko dara. Jā, viņš... To mēs runājam par bremžu diskiem, ka tas ir normāls ieguldījums. Jā, bet te izstās viss ir ok. Nē, nu tā jau īstumā zolīna viss. Jūs ar cik paskatījās lietas par to naudu, man liekas, kad nav sūdīgi. Vai, kur ir tava pēdējā stenda izdruka, jā? Tas bija pirms vecas maiņas. Ok.
Tas bija pēc pirkšanās pirms sveces mājās. Tagad mēs aizbrauksim BMW centru Vesmotors, kas ir diezgan forša vieta, kur var nočukot mašīnas stāvokli. Un aizbrauksim, apskatīsimies, kādā stāvoklī tad tačka ir un ko teiks speciālisti. Te kaut kur apstājas. Autorizēts BMW servis. Pirmo reizi īstenībā tik ļoti nopietnā vietā esam, bet tas, kas mums interesē, mums vajag apsīties, vai ir vērts pirkt, jo tomēr katru dienu jau EMKs nepērk. Servis vadītājs iznāca ārā un mums tagad iebrauks iekšā ar mašīnu, apskatīsies. Baigi oficiāli īstenībā viss notiek. Rekur ar mums ir servisa vadītājs, kurš grib filmēties. Centīsimies redzēt, kas ar to mašīnu ir bijis. Varbūt paskatīsimies internetā, kāda stāvokļa viņa ir bijis. Draņķīgi, to uzreiz var pateikt, vismaz vizuāli. Bet, jā, bildes redzēja, Amerikā kāds viņš bija. Paskatīsimies vēsturī, paskatīsimies, ko viņa tagad pēc datoriem, kas viņa tur darās. Nu, redzēsim. Te ir tā vieta, kur paskatās mašīnas vēstures. Vēlreiz šitā te varam izdarīt. Kulciņi, jā. Kur arī atslēgas īstenībā. Sanāk, ka te var vairāk redzēt nekā kaut kādā kāra vertikālā. Jā. Tas stīkls neļāva ierakstīt normālu skaņu, bet tā ideja, ka viņa redz garantijas remonts, kas nocicis viņu servisos, viss, ko BMW vāc priekš sevis vienā datu bāzē. Šitas ir man, jā? Paldies. Paldies, Liels. Pacelsim augšā, ātri paskatīsimies. Nu, šitā nebūs tā kā žurkā, ka mēs skatīsimies tā kā nopūšas sliekšņus. Te jau tai bildē vajadzētu būt, nu, tā kā mazliet labākai. Jā, kur viņš tur apakšā arī mazliet ir slabs. Daudz nē, nu, tāpēc viņš arī laiku pa laikam uzsmird. Augšas, jā, mazliet tek. Sēdinātais, jā, jau neordināls atspers tam. Tā ir kā neko. Nu, ko? Vismaz vizuāli un no apakšas, jā. Šeit nebija klāt, bet viņiem nepatika, ka uzkūpēja mazliet dūms no izpūtēja. Un viņi uztaisīs testu ar ūdeni, lai paskatītos, vai nēd eļu šis motors. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka izbrauksim ārā minūtes 15, lai pastāv un iztestēsim vēlreiz. Varbūt viņš mazliet ēd eļļu, varbūt, jā. Plus nesadeguša degviela var redzēt pēc atgāzēm, jā. Nu, tāds vienkārši testiņš. Un tad jau redzēsim, un pēc tā arī droši vien arī spriedīsim, vai pērkam vai ne. Wow, pasēdēs šito. Tie bija garājiņu vispār. Praktiski nebija vispār. Izskaties, kā cipu pāri. Jā, tie bija parasti. Jā, tagad es saku, es tāpēc arī gribēju pārbaudīt. Mēs tagad izgājām apskatē, viņš teica, ka riktīgi labs dīls un teica, ja kaut kas salozīs, pavēltu viss iet. Un ne? Gandrīz. Nē, labi, nē, bet viņš teica, ka idejiski, kā tev liekas tā kā? 150 000 tomēr MK, jā, atbilst, no ko darīt. Jā. Tāda viņi ir. Jā. Ir ko padarīt, bet nav slikti, jā? Protams, jā. MKam vienmēr ir ko padarīt. Jā. Es nospriedu, ka ir jāpērk. Nu, paskatieties, tur krūti, ne? Tā, tagad uztaisīsim pirmo testdrive vispār, jo vispār tas, man liekas, svarīgi ir pirkt tomēr tādu mašīnu. Viņš jāizbrauc arī. Un uz to sportu viņš paliek skaļāks, jā? Skaļāks, jā. Degviela. Tukšs bāgi grib pārdot? Tas kaut kāds jaunums, jā. Tas tagad komforts. Šis uz komforta, jā? Jā, tas. Zinā, man jau nav baigas, ar ko tā salīdzināt arī, jo es braucu pārsvarā ar vecām mašīnām. Nu, tādām, pajātām. Tev Subarīks ir tāds. Subaru no Liepājas līdz Rīgai aizbraukt, tas ir becīgi. Man pariešām bija Raška. Un līdz šim brīdim viss bija baigi skaisti. Mēs braucām uz CZD pārrakstīt mašīnu, bet turpmākais moments nav nofilmēts, jo bija šokā un mazā panikā. Es mazliet ātrāk atvilku ar šo emku un sāka nenormāli smirdēt pēc dūmiem, un spogulī redzēju daudz balts dūmus. Nu, tā nav tā lieta, ko tu gribi redzēt, braucot uz CZD pārrakstīt mašīnu. Nu, bļē, šī tā nevajag būt.
Man liekas, šitas nav labi. Kas tas bija? Sāk raustīties un dūmot riktīgi. Galvēji noslāpēt pielai. Vienreiz? Jā. Es mēģināju. Viņš tā padās palīdz. Jā, noslāpēt. Es vienu reizi, vienā brīdī sportā, sportā iedēju uz mazu brītiņu, tur 3 sekundes, jā. Un pēc tam sākās nevienmērība dzinēja darbība, un sākās rītīgi dūmi nākt ārā. Kaut mēs stājām tur propkā un rītīgi dūmi nāk ārā. Ja vienīgā iespēja, kad viņi attīrās, bet es nezinu, vai šitiem ir tas. Jo viņi jau tad servisā teica, ka viņam ir katalizatoram rāda, ka tas tur nolietojums ir palielu. Kad viņš ieslēdz to saucamo, man liekas, reģenerāciju. Jā. Bet es nezinu, vai vajadzētu motoram mainīt to. Jo viņš pieraustījās, jā. Jo viņiem ir it kā, vismaz dīzeļiem uzslēdz reģenerāciju, un tu pa šosei brauc, viņš rītīgi dūmo, viņš tikai iztīrās. Šitas man vajag sabiedēja. A tev šitā ir bijis vispār? Aivis tagad izbrauks, rekur. Un pastīzēs, un man pagaidām nav baigā ticība uz šito pasākumu. Aivis vienkārši negrib uz Vāciju braukt. Jā, čau. Tā, šobrīd mēs viņu nepirksim. Mēs bijām reāli tik tuvu. Te ir CSDD. Mēs jau bijām gatavi iet CSDD, rakstīt. Aivis jau teica, es nebūs uz Vāciju jābrauc. Viņš teica, sajabis. Nav šaizē. Bet es tev saku, šitā ir kaut kāda figiņa, kas ir, ka tirgo mašīnas vienmēr ir tā. Man arī bijis reāli, ka mašīna ir it kā viss normāli. Pasties, cik smūgi. Jā. Tiešām viss ok, un cilvēks jau praktiski gatavs maksāt naudu. Un pēkšņi iedegās viņa panelī kaut kādu lampiņu vai kaut kas tāds. Un liekas, kā tas var būt? Es reāli sabijos no šitā pasākuma īstenībā. Bet galvenais, kad arī stāvam propkā vēl, vai ne? Un viņš redz, ka kūpa viņam neērt arī džekam. Es domāju, ka es arī atstāšu īstumā viņa YouTube linku. Viņš taisa YouTube vidiks gan krieviski. Tur arī ļoti daudz ir apsīdies to ko viņš ir darījis. Tāpēc arī man bija tā uzticība. Ja tur ir atklājās kaut kādas lielākas problēmas, jo īstenībā, tur viss kaut kas var būt. Jā. Bet, man liekas, uz motoru es neliktu, jo motors nevar tā, pēkšņi pakūpēt un nekūpēt. Ja tie, kaut kādu vārstu vai kaut kas, viņš tad kūpēt visu laiku. Tāds kaķis maisā, neesmu gatavs. Iedod bišķiņ gāzītē un jau viss ir slikti. Laiks paliek arvien mazāk un ir rītīgi stresaini īstenībā. Jāņem šito, es tev saku, paļubom. Šis ir smogs, es jau liekāp tā skāņu vēl rītīgi labs. Šito jau varēs drīz nopirkt, ne? Iespējams. Visu laiku jau var. Ja naudu dot, tad jau var saņemt. Pa dārgo, ne? Jā, pa lēdo nebūs pašmāk. Cik vispār tirgos? Ja tagad kāds pienāk, tad naudu, cik tu atdod? 32 noteikti. Tas ir kā ģaudz ķip. Bet, te arī sēdies brauc. Forši atbraucam uz Rīgu, braucam mājās, jā. Jā, forši diena, forši laiciņš. Tā iepatikās kas pirmo reizi sēdēja iekšā kā man sajūt veicīt kruta, man ļoti patīk. Viņai ir tad, kad es izbraucu, tas rāviens ir kā šim ir savādāk. Šis iet visu laiku tā non-stopā viņš, bet tas tāds vienā brīdī sāk. Turbīna. Jā. Viņš ir pilnīgi savādāks, tāds ērtāks, viņš varbūt bišķi cietāks bija nekā manēji. Bet tas atspējas pēc pakaļas. Jā. Tur kojeles vajadzētu likt, jā? Jā, viņš nedara nekam. Viņš reāli tā var just, ka viņš ir pa zemu. Oriģinālam amortizatoram ir tas kaut kāds gājiens, cik viņš var atļauties. Jā. Un šis ir, man liekas, čučut pa zemu jau, un viņš vairāk samīts tā, tagad nenostrādā. Man tāda sajūta bija, kad viņš neadekvāti tādu. Brauksim mājās pa tukšodiem, žēl, bet, zini kā, šitādu pirkumu taisot nevar baigt čakarēties. Ja tu piebrauc karoši pēc SDE un tev kūp motors, tā nav laba zīme. Palikuši ir nepilnas 29 dienas, lai tiktu pie mašīnas, sagatavot viņu ar video sistēmām, dizainu, iespējams certifikāciju un tā tālāk. Un tas viss dod par nerviem. Un joprojām mums nav mašīnas. Es biju tādā izmisumā ar M-kām, ka es izdomāju, ka es pirkšu AVM-ku. Un es iegāju nopirkt koliņu tādu, kad iekāpu mašīnā, domāju, baigi foršā mašīna būs. Un tad es saku, viņam ir divi šitie te glāžu turāmie, redzat? Un tad es tā paņemu, šitā te. Kas tā pa huju? Tas ir 2 litru enēm, nevis puslitrīgi. Tu salauzi tikko. Es nesalauzi, es saplīs pats. Dzirdi, kā viņš sauc? Cupholder. Cupholder, labdien. Vai jūs negribat salaboties? Man gribēja arī iesmērēt mašīnu, bet. Jā, tā kā viss, domāju, savādāks. Kurš mēs atradām
sarkanu competition, mazliet dārgāku, bet Lietuvā. Es neteikšu sīkā, tas stulbi izklausīsies. Es jums līdz bildes parādīšu. Šitā te es atradu, redzat, ar CS lūgturiem. Man ir tāds čujs, ka arī šis te visus pasākums noies greizi. Vai jau sanāks kaut kāds Eirotrips? Nē, uz to vēlāk šobrīd. Jau. Viņš nevienā mēlē nerunā. Viņš nerunā. Viņš nesazanījām, bet mašīna ir diezgan iespaidīga. Viņš zanīja savu, ja mēs arī necels, ne? Tas būtu nopircis normāli. 92, bet pasēdies vienkārši. Tu viņu tādu davos pirkt, tāpēc, ka tu salauzi viņu. Man arī tādu nevajag vairāk. Man nevajag tādu. Pagaidi. O! Es pērku tomēr. Pa cik? 42 jau tā ir. Labi. Zini, kas bija tajām, kā interesanti? Viņai nebija šitā te, kas valkās ārā. Bija. Nebija. Nebija. Viņa tur nebija nekas tāds. Jā, tā skaņa, dzirdējiet? Iespaidīgi. Tik viegli tiesības uz šito. Turpinājumā mēs sazinājām auto īpašnieku, un šis te nākamais noskatītais upuris nemaz nav izlikts tirgošanā Lietuvā. Tāpēc arī nekur viņu neatrada, bet gan tirgojās Vācijā un viņu sludinājumos, un uz doto brīdi auto atrodas Lietuvā, un to iespējams apskatīt tur. Džeks izklausījās sakarīgs un nolēmām jau rīt no rīta braukt atkal piedzīvojumos. Viņi nedomā. Viņš to tāpat neteiks. Kamēr uzkrāja spēks un gatavojas atkal braukt skatīties Emku, gribu pateikt paldies visiem maniem Patreon branču sekotājiem. Un aicinu tev pret dažiem peso pievienoties bariņā un redzēt daudz dažādas video, kurus nekur citur neieraudzīs. Īpaši jaunums ir video, kur braucām uz HGK pirkt pēc skata vecu BMW miskast, bet īstenībā apakšā slēpās Saab turbo motors reģistrēts. Un tikai pie ekskluzīvas tūras pa slaveno HGK darbnīcu. Šo un daudz cits video atradīs manā Patreon lapā. Aprakstā atstāšu linku. Paldies visiem, kas jau ir pievienojušies, bet tagad atpakaļ pie video. No ko, dāmas un kungi, nākamais rīts. Es neteiktu, ka es baigi labi gulēju šajā naktīs, jo, protams, super satraucies par mašīnas pirkumu. Tūlītās brauksim uz Lietuvu, brauksim savākt Aivi, brauksim savākt arī Bračku. Bračku tāpēc, ka viņš ir pa pusē leicis un tas var mums noderēt. Un, protams, jābrauc uz Kauņu diezgan tālu, Liepājas līdz Kauņai. Nu, ir kāds gabaliņš. Un, ja mēs tur nenopirksim šo te competition, mēs brauksim tālāk uz Vāciju. Tāpēc jāpaņem kaut kāds mājas krekls. Brauciens var ielikt. Bet es baigi ceru, ka šodien mēs nopirksim mašīnu. Brauksim mājās, nekas nedomos un viss būs kārtībā. Šodien mēs nebrauksim ar Emku pēc Emkas, jo tas būs bišķi pat trāk. Mēs brauksim ar traktoru šodien. Jā, kāpēc ar traktoru, jo mēs būsim 3. Mazliet ētāk, varbūt. Īstumā ir kaut kāda tāda mazliet tāda sajūta, ka šitas būs mazliet labāk. Pēc vakardienas iepisiena. Pirmais, kas man patīk, ir tas, kad būs pa 100 000 apmēram mazāks nobraukums, kas ir baigi labi priekš Emkas, tas ir baigi daudz īstenībā. Viņam ir 60 000. Mazliet vēlāk iesitīsim kāru vertikālā, visu jums parādīšu, bet tas man liekas forši. Nu kā jums liekas, skatītāji? Būs šodien? Ja kā uzcerties? Hello, motherfucker! Labrīt, saulīt. Čau. Ko, braucam ar traktoru pēc Emkas? Nē, braucam ar traktoru pēc Aivorī. Nepaņēma mājiņas apeņas? Nē. Netaisās tālāk, blē, par Lietuvas robežu. Labi, iedošu savējās. Tāda laba brīvdieniņa būs, kā saka, ar labiem čomiem. Labrīt, saulīt! Tad viens brauksim ātri piču pačiņu. Tā bišķi seksīgāk. Lielā diena var sākties. Ir uztraukums arī, ja lejšos tā būs domojošā Emka. Labprāt ar šiem pizdukiem aizbraukt arī līdz Vācijai, jo ar šiem paceniem nekad nav garlaicīgi. Mēs esam Kauņā, 8 minūtes līdz competition laikam. Te visi baigi satraukšies, jo negrib uz Vāciju neviens braukt. Taču nē, tagad mēs īstenībā braukt. Man arī īstenībā sagribēja uz Vāciju aizbraukt. Pēc ceļiem mēs tuši Polijā vēl brauksim, pareizi brauksim. Polijā visu laiku. Polijas, karoču apeņas nopirksim. Jā. Es tev uzsaukšu. Davai, Kalvini tikai. Bet tirgus Kalvini. Labi. Tev neviens neatšķiras. Liekam, stāsts būs rītīgi labais. Cik divnieki būs? Cik divnieki būs, jā. Man ir tāds 60, tas 40, ka būs labi. Man ir 50. Jā?
Man liekas, ka viss būs labi, bet būs kaut kas līdz galam nepatīk. Tā nevar būt, ka visi jābūt labi. Nu, bijusi sis, to mēs zinām, tur nav ko slēpt. Galvenais ir viss ir atkarīgs no kā sadaisīs, bet labāk būs nekā vakar bija. Jā, vakar taču būs labāk, jā. Būs jāizsilda kārtīgi dzinējs šodien. Jā, mēs esam vēl tālāk aizbraukuši nekā vakar. Līdz Vācijai 15 stundas, jā? Jā, pusotru paka vēl. Ieliksim līdās kā ar vertikālā, pasīsimies. Es zinu, ka viņš ir sists un arī zinu, kur. Viņam priekšējais stūrs ir uzsists bijis. Tas ir skaidrs, bet man interesē citas lietas jāapskatās. Kas tev pret X5? Nu, nepatīk man. Ir baigies traktors, ne? Nu jā, tieši tā, bobiks. Bet ir kaut kas labs, ko tu vari pateikt arī? Tas ir vizuāli smuks, man patīk. Jā, nu labi, vismaz kaut ko 98%. Nobraukums ir īsts, zādzības nav, tas ir labi. Īsts nav. Negadījumi ir, diemžēl, bet to jau mēs zinājām, nav bijis taksis. Bet taksis M4 tabutēm. Pārējais, nu jā, bijis normāls stūrī uzsists. Par ko mēs ar Aivu runājam, uztraucāmies, kad šāds te crashs ir, tad var gadīties, ka piereģistrējot Latvijā, varbūt problēmas ar vīnu numuru nolasīšanu, jo tai vietā ir vīnu numurs mašīnai. Un ja tur viņi taisa, ja viņi redz, ka tur kaut kas nav, viņi var pat mēnesi tev nereģistrēt viņu pareizi. Viņi gāja caur tam, jā, tad es zinu reāli. Aizvedot Liepājā uz CSDD, ka reģistrēja, viņi paskatījās, ka vīnu numuru kaut kas apkārt bija darīts, it kā, nu, tā kā krāsots vai kaut kas tāds bišķiņ tā kā šeidī. Un viss, viņi uzreiz sapočēja visu un sūta ekspertīzi, sazinājās ar Lietuvu, tur visu, un mēs tieši mēnesi gaidījām. Jā, tā kā uzmanāties, bet nu, šeit mēs saprām, ka tā vieta ir diezgan čotki uztaisīta, ne? Tā vismaz teica, jā, ka tur ir pārliecinājušies, ka visi ir tiešām pa smuko. Ļoti iespaidīgi īstenībā. Tagad tu ēdīsi hamburgā, desiņu ar maizīti, tad tu var teiks mērcē. Redzēk. Es tā baigi nebāzīšu reiz sējā Džekam kameru, lai viņš vienkārši nenobanoja jau startā. Možas nemēj? Jaunu šunu keramika. Iztos riktīgi krūti īstenībā. Jā, to es lasīju. Tā keramiskās brēmas šitām, jā. Bet īstenībā prikolīgi, kad ir šitais dizains, jā, visur šis te. Un arī salonā ir. Te, kur ir. Un arī te. Pirmais uzmetiens, ka viņš tāds svaigāks ir. Šitā ir vienkārši diena pret nakti, pret to melno. Šī ir rīdīgi sporta mašīna izskatās. Tas melnais bija tāds, nu, 4. Keramiskie, jā, pa grantu nevar braukt. Nu, var, bet viņš baigi jāvaktē. Viņi dārgi suks ir rīdīgi. Cik maksāja? Da hujā, ne? Es nezinu, ka 10 000 varētu. Bildēs viņi īstenībā neizstījās tik labi, tā krāsa likās tīzla. Varbūt Viģikā arī neizstīsies tik labi, bet dzīvē īstenībā riktīgi krīt acīs reiz. Jo, bet šitā ir tā. Īstenībā, ja tā skatāmies visu caur, to vēl jāķūnē un viss, tad te jau tev viss gatavs sēdies un brauc. Nu, tā. Šī ir iespaidīga. Iespaidīgi? Jā. Es pat īsti neredzu nekādas kāšas vēl pagaidām. Pat to karbonu. Ne, tas īstās ir, tā pirmā kārta ir tā īstā, vai tas nav aplīmē? Apakšā arī. Jā? Tas ir pie īstais? Izskatās, Tas ir apiendā. Bļāt, šitas ir dāvāks, jā, šis karbons. Kāds vasks? Vasks, re, vasks. Bet te apsies, redzi? Vispār nav kantīti, tā kā jauna. Man liekas, ka viņiem nav tāds kantīgs. Domā? Man liekas, ka ne. Bet iedomājies, cik viņš maksā, bratā, tagad būs jāmaina viss tā. Šitas arī... Viņi pat stūri. Tu tagad pārbaudi, bet šitais te ir īstais, tā kā... Viņi Nozīmē plus. tā ir. Nē, tie ir tikai sākums un beigas. Es tagad skatās to vietu, kur viņš ir īsts, kā es redzu reku bildē. Tad tas viņa numurs, viņš diezgan labi ir uztaisīts. Lukarē viņam nebija 7. Jā, šitie tīzeli ir. Savādāk, šī ir tāds tumšs, ir nespīdīgi. Īsimā krūti, kā jums patīk? Reāli liekas, ka cita mašīna kā tas melnais. Šito Jūt kā smaržo kā jauna. Ridīgi var jūs kā jauna. Jā, reāli liekas tāda, nu tā bija tāda nopista likās. Es teicu, tagad tāds bīters reāli izstījās, tā arī bija. Jā, šitiem nav padevēji, arī šeit nav. Izstās mēs uz Vāciju nebrauksim. Un šitā ir jābūt, ka tu atbrauc un tu ieraugi to, man tu vēl neesi piegājis un tā mašīna jau tev rāda to, jā.
tā ir tā sajūta, kas ir vajadzīga, lai būtu laba mašīna. Liekas, viņi tik plata. Jā, es arī gribēju teikt, liekas liela, vai ne? Tā kā, nu jā. Ja tu līdz nesāks kūpēt tad viss būs kārtībā. Tieši tā, šī ir Jā, šis ir nice. Tas vakar bija tāds dārgs bīters. Tu vismaz pusbāka degviela. Jā, un arī degviela ir rādītājs, skatieties, rekur. Redzat? Viņš nemēģina tā kā pārdot tukšu bāku, tā ir laba zīme. Ņem naudu, es braucu mājās. Jēns, ar tādu gribu! Nē, bet īsumā izbrauc ar šito un ar melno ir tā kā diena pret nakti. Ir tāds sajūta, ka tu brauc ar kārtīgs sporta tačku. Tev M1 režīms ir? Vai parasti? Nezinu, parasti. Pēc tam iespied M1. Bet tad... Dakšas. Tam nāca visu laiku bišķiņ melnu, tad tāds, nu tā, šitam vispār nulle un vismaz skan. Te kompetitionai labi tā skaņa. Ieslēdz tos. Šī ir no tām retajām reizēm, kad Aivis ir arī īsumā baigi priecīgs. Es baigi sen nebiju ieraudzījis mašīnu, kur ir tāda, kas uzreiz pirmajā momentā piesaista uzmanību. Ja tās sajūtas man ir sen pazudušas, nezinu, kāpēc viņas kaut kā laika pazūd. Un šitā ir tāda, kad atkal ieraug tāds, wow, nu reāli rītīgi čotkus. Tā kā es, man liekas, gribētu arī tieši visu izdarīt. Nu, kreči to melno, šis ir tā nav diena pret nakti, es nezinu, kas tas ir vienkārši kaut kāds kosmos. Dienas pret Marsu. Džeki, milzīgs paldies, Aivi, īpaši tu 2 dienas esi nočakarējis tagad. Un vēl es tev reāli visu laiku maucu jautājumus, bet paldies tev vecīgi, ka palīdzēji normāli tačku nopirkt. Un Bratani, paldies tev arī, ka šodien atbrauc. Jā, labi. Nu, bet. Tagad mēs brauksim nosinēt. Pirmo reizi kāpšu mašīnā, tā kā ķipataka savējā. Tik krūts sajūta. Tik krūts sajūta. Šis ir pagrieziena punkts mūsu čeiskāra projektam. Reku mēs tā braucam, mēs atradām Aivim ēmiku, rekur. Aivis gribēja ēmiku, mēs te Lietuvas perikupčiki normāli strādā, skatieties. Derēs šitais? Nu, jā, M5 būtu labāks. Jā, Aivim, man liekas, M5 ir piestāvēt, jo viņš tāds, tāds zolīdais džeks. M5 ir tādiem zolīdiem džekiem, kas nevalkā šitāds te kebons, bet ieliek tos valkā. Džekiem jāuzsauc kārtīgs pusdienas par to. Pa dīzeļiem kā? Nē, bija normāli. Kas tev ir, izleps ir? Viņš teica, negašīgi karbonāti, bija labi. Bet tu pabrauc ar ēmku uzreiz, ja izleps karbonāti, nav labi, viss pārākais. Aivī! Ko? Viņš nāc vaidīgs, ka nemāk uztaisīt. Aivis mums ir tāds rītīgā caciņa, klausies. Ja mēs jau sailgojāmies pēc tevīm. Mēs sailgojāmies, bet zin kā mēs nesailgojāmies pēc šīdiem te. Šīdie briesmīgi, šitos mēs ar sildīsim, mēģināsim dabūt nost. Šīdie, reāli sapni piepildīgi. Būs Robivorks savs čeiskārs. Varēsim braukt filmēt uz Norvēģiju visur un saplost ar citām foršām mašīnām. Tiešām tāds, cik es filmēju, kaut kāds 13-14 gadus laikam viģikus un nekad nebija domājis, kad aiziesim līdz tam, ka būs savs čeiskārs, varēsim likt krānu virsū, braukt, filmēt mašīnas. Tāds ļoti, ļoti foršs moments īstenībā. Ko es došu Aivim braukt? Paldies! Jo viņam negaršoja karbonādi, un tad vismaz, lai viņam kaut kāds prieks ir. Saldais ēdiens. Saldais, jā. Vienīgais mīnus šeit mašīnā ir tas, kad mēs tikko izbraucām nahaļauno degvielu, kas mums bija iekšā. Šī nav tā ekonomiskākā mašīna, bet šī ēmka mazāk ēd nekā tavējā, ne? Pa šosei? Vajadzētu būt viņai mazāk ēju šitam. Nav 98, višķiņi ieliesim 95. Tagad Bratans skatās. Jā? Jū. Mums lielākais gončiks. Un es īsumā zīgā, parasti mēs skatāmies bardačokā, kas mums ir. Un es attaisīju te, doķi. Papīra un tas viss sīgums, bet mums te ir rekur arī suņbarība un kaņbarība laikam, jā? Tev Tev nav M1, ne? Pilnīgi
Saldējums paklus bišķiņ. Jo labi. Tik viegli. Jau 130. Tagad no Salvām izbraucis. Tagad man pašam ir F32 tie dīzels. Šeit tur just to sportisko garu. Šeit ir tas sports iekšā. Man, kas iekāpta, man tas komfortiņš ir nojūtams. Šeit jau ir tāds, ka jāslujā arī. Izspolē, ne? Jā, tikko pa izspolē. Trešā, ne, tad no 4. uz 5. pie 190. Slēdz labāk ārā, jā, mums ir jāizbrauc līdz mājām. Tā, dāmas un kungi, mēs atkal esam benzīntākā. Iedēvu ķipa pagaņāt ar Tāčku Aivim. Skatieties, kas notiek, kad viņš mēģina atvilkt galu. Kas tā pa mašīnu pie divīšu viņu sadalās? Šitā te. Šodien mēs esam uz CZD atbraukuši. Ļoti tāds satraucošs moments. Mēs reģistrēsim bembīti. Viss ir ar amerikāņu papīriem. Piereģistrēsim, dabūsim pagaidu numurus, lai pēc tam varētu braukt uz Rīgu, uz Biķeniekiem motoru muzejā Rīgā, kur viņi izies testus un dabūs certifikāciju, jo šis ir amerikāņu modelis, līdz ar to tu nevar tā. Lietuvā var mierīgi iziet to ar visu reģistrēšanu bez tā visu čakaru. Mums Latvijā jābrauc un tas ir jādara. Dabūjām tranzīta numurus, tā viņi laikam saucās, uz mēnesi un šitie derīgi. Un tad mēnešu laikā mums ir jāiziet certifikācija, kas būs noteikti stresains pasākums, vēl viens cits. Bet kā jums liekas, certifikācijā viņam nekas nevajadzētu būt tās, ne? Jābrauc tikai. Tur baigās rindas esot, ne? Nu, ne, taču jāizpild no sākuma čupiem lapi. Baigās čakars, ne? Nav tik traki. Bišķiņ jāpastaigā. Jo pirmo reizi darīt tā? Tad ir, jā. Bet man ir saglabāts tās lapas, tā kā paņemsim no manīm, pārveidosim bišķiņu. Brečku zaļo šitā te reģistrēja. Tehniskā pase, tāda ļoti smieklīga. Tagad mēs mēnesi varam braukt tā kā bez apskates, mums tikai ir jāapdrošina mašīna. Nu, ko esam atraduši ļoti labu eksemplāru trakiem Robijorgas Chase-Car projektam. Priekšā vēl ļoti daudz darba un ļoti maz laika, lai paspētu visu līdz lielajam braucienam uz Norvēģiju, kur ķersim šādas te supras Sandslidē. Viss kā turpināsies šis projekts, es tev parādīšu un izstāstīšu. Ja tev ir kādi specifiski jautājumi, droši rakst komentāros un mēģināšu atbildēt. Noteikti priecāšos, ja patīk šāda tipa saturs, nospiedīs to like pogu, un ja neesi vēl man kanāls sekotājs, tad abonēs šo kanālu. Starp citu, melnās ēmkas Džeks man vēlāk atsūtīja video, kur viss tiks salabots un nekas nekūp. Nu ko, mums tagad jāpārbauda, vai viss ir adekvāti pēc varstāvāka maiņas. It kā viss kārtībā. Un noteikti ierakst komentāru, kā tev šis M4 salīdzinājumā ar melno M4 un varbūt vēlies redzēt arī kādu dragreiz starp Grantens čekiem, jo visi jau mēs zinām, ka tagad Grantenē ir daudz iespaidīgas mašīnas ģimenē un varētu būt interesanti. Bet tagad saku tev čau un tiekamies jau nākamajās sērijās.